Kad Juris un Iveta Kažemaki stāvēja pie altāra un viens otram deva laulības solījumu, Juris to papildināja ar vēl vienu teikumu. Viņš topošajai sievai apsolīja arī vienu peoniju dārzu. Šis neparastais un skaistais solījums ir turēts. Abi kopā kop peonijas un šogad pirmo reizi nolēma dārzu atvērt arī publikai. Bez ieejas maksas vienkārši aicināja baudīt ziedēšanas svētkus. Par apmeklētāju skaitu abi bija šokā. Kā uz Brīvdabas muzeja gada tirgu vai imanta dienām. Cilvēki plūda straumēm. Kaut kas tajā zemnieku rozē tomēr ir tāds, kas liek peoniju atkal celt goda vietā. Mājās un dārzos, vāzēs un līgavu pušķos. Labdien! Laikā esat laikā ieradušies. Kas tajās peonijās tāds ir, ka viss kā traki dodās? Mīlestības kuķi, nu kā lai neiet. Smarža, grežnums, grācija, nu viss ko vajag. Atkal jāsaka, tas brīdis ir pienācis, kad akardiona skaņas pieskandinās 1000 peoniju dārza svētku noskaņu. Un atskanējis brīnišķīgs skaņdarbs zem Parīzes zilajām debesīm. Lieli un mazi, veci un jauni, ģimenes vientuļnieki un draugu bariņi. 1000 peoniju dārzu šodien apmeklē daudzi. Un ir dējas un tiek svinētas svētki. Viss reizē starp peoniju ziediem, pat spītējot vienu brīdi uznākušajam lietumu. Iespējams, tos pelēkos mākoņus vajag pa labi vai pa kreisi, aizbīdīt vai aizpūst. Ideja mums patīk ļoti, peoni ir daudz un skaistas, bet mēs vēl viņas neesam apskatījuši, tāpēc, ka pirmā vietā mums ir sumināt cilvēku, kuru mēs šodien lutinam, bet peonijas ir mūsu lielā mīlestība. Nu, pieņemsim, ka tā ir peoniju dziedas sula. Bet latvieši ir trakus peonijām, tā nav? Jā, jo manai vecmāmiņai jau dārzā viņas bija, un mēs tā kā esam vecmāmiņu mazmeitiņas, tad mums ļoti arī peonijas patīk. Nu, ļoti patīk, tiešām skaisti. Un mūzika, zija, skaisti. Daudz šķirnes, daudz ko mācījāmies, daudz ko salīdzinājām ar citiem, ka paldies Dievam. Kā viņa spēja sevi noturēt uz tik maza kātiņa, tik daudz. Viņai nepietiek ar vienu uz tā kāta, bet viņiem tie mazie bērniņi. Visa ģimenīte uz viena kāta. Paudžu ģimene uz viena kātiņa. Tas tā liekas ir, jo nevienas zietas tik nenotur savu tādu svaru. Šitas agrāk, viņa... Jā, agrāk netika tik ļoti cildinātas peonijas. Katrā dārzā bija, kam bija māņa, katrā dārzā bija kāda šķirnes un viss, bet tagad ir ļoti daudz, kur tikai lasi, un cilvēki gan kolekcionē, gan varbūt selekcionē, gan ko tikai nedara, jā, bet nu ļoti, bet salīdzinot, paskatos arī, kur ir mazāk šķirņu bijusi peonija dārzos. Dārzos, tad šeit tas plašums. Pašai mājās ir ļoti daudz, bet es domāju, ka es ieraudzīšu kaut ko patīkamu arī šeit. Bet patīk. Mēs tepat netālu no Lielvārdas esam. Tā kā, jums arī baudīt šo mirkli un priecāt. Bet kas tajā peonijā, nu tā, tas nav vispār aprakstāms. Kāpēc latvieši jūt prātā par to peoniju? Tāpēc, kacim redzot, viņa ir mazprasīga puķe. Viņu nevajag ļoti kopt, iestādi un, principā, lai aug. Nu, apmīļot atnākt vajag. Nu, kā jebkuru no mums vajag apmīļot? No vecmāmiņu laikiem peonijas dārzē ir bijuši. Jums arī bija vecmāmiņai peonija dobe? Jā. Kāds bija jūs vecmāmiņai puķis? Kuras krāsas? Kuras krāsas peonija? Lopši un rozā ar sarkaniem. Sarkanās agrās un vēlās. Rozā, kad mēs bijām bērni, bija tikai tā bija trīs krāsas, man liekas. Rozā, kaut kas sārts un balta. Viss. Tagad viss ir reizes simts.
izvingrināsim pirkstus tagad riktīgi. Atcerība, ka tie mākoņi tiks pastundīti māk. Dārza saimnieki nav dārznieki vai selekcionāri. Iveta un Juris strādā pilnus slodzes darbu informācijas tehnoloģiju uzņēmumā. Un arī dārza apjoms šobrīd jau pārsteidz viņus pašus, jo tas tiešām nebija tā domāts. Ja pazūstot viens otru, izrādījās, ka mums abiem interesē arī ziedi un visvairāk peonija. Un tā sanāca, kad savā kāzu laulības solījumā mēs ielikām arī papildus tekstu, un tur bija mani vārdi, ka es tev apsolu peoniju dārzu. Un ko tu atbildēji? Es tev iedvesmošu, es izdomāšu, mēs izdarīsim. Viss sākās ar peoniju mai labu. Un tad mēs domājam, ka mēs pirksim katru gadu trīs šķirnes, tad mēs katrus trīs gadus dalīsim, un tad pēc laika mēs izveidosim peoniju dārzu. Tad mēs aizbraucām uz Holandi ceļojumā, mēs satikām peoniju šoku saimnieku Joshua, un mēs nopirkām pirmās 100, tas bija 2017. Gadā. Nu, tagad pēc 7 gadiem mēs esam tikuši pie šī tāda cipara, bet nu, mums ir liela plāna, mēs stādīsim vēl. Nu, peonija ir ļoti skaists zieds. Viņa Vācijā veikalos ir rakstīts zemnieku roze, citreiz viņa tā viņu tulko. Nu jā, kaut kas vairāk par rozi, izturīgāka, noteikti arī gan vāzē, gan dārzā izturīgāka. Nu, modas puķi šajā brīdī. Vēl ir jāveido dārzs lielāks, tāpēc tur ir pirmās kļūdas, peoniju dobas. Tos, ko mēs redzam šodien, tas ir kā jau nedaudz salikta puzle. Un agrās peonijas, vēlās peonijas, rozā peonijas, baltās peonijas, Latvijas karoks kaut kur te plānojas peoniju krāsās. Pink dobe mums top. Jā. Jā. Tāpēc jā, tā ir tāda liela puzle, kas pagaidām veidojas, vēl nu, gals nav redzams. Nu, tāds hobijs, par kuru ir daudz ko stāstīt, ir daudz ko mācīties. Mēs, protams, pabeidzām dārzkopības kursus, mums ir tā apliecība, ka mēs indītes varam pirkt, un mēs arī šogad aiziesim uz kursiem, pavasarī mēs aizgājām uz online apmācībām. Ir ļoti daudz jāmācās. Peonija grupa Facebookā ir ļoti, ļoti laba peonija grupa, pat vairākas, kur var gūt pieredzi no pieredzējušiem peonija audzētājiem, jo viņiem daudziem ir izglītība, un nu, tā mēs augam. Peoniju cenas ir ļoti, ļoti atšķirīgas. Ir peonijas, kas maksā 1000, ir peonijas, kas maksā vairākus simtus. Mums dārgākā maksā 100, bet mēs nevarēsim viņu parādīt, jo šogad viņa nu, nosala. Mēs peonijas pērkam no audzētājiem Holandē. Ja Latvijas audzētāji nevar piedāvāt tik lielu skaitu, protams, mēs dodam priekšroku Latvijas audzētājiem, un no tiem mēs ņemam kādas atsevišķas šķirnes vai unikālas. Kas iedod peonijai to vērtību? Jā, tirgus cenas, arī māte daba, un arī mode. Līdz ar to visu saliekot kopā, veidojas cena un patikšana un interese, jo interesantāks zieds, jo kvalitatīvāks, jo viņš ir
perspektīvāks, varbūt tāpēc viņam tā cena ir lielāka. Dārgākas ir tās, kuras slikti aug, kuras lēnām vairojas. Tu krūms lēnām pieaug, tās arī ir dārgākas. Un bieži viņas ir ļoti skaistas, bet vairāk pacietības. Katrs audzētājs var iedot savai peonijai pats savu nosaukumu. Piemēram, tāda peonija Garden Treasure. Varat aiziet sameklēt, kur ir tas noslēpums, dārza noslēpums. Vai viņa būs liela un krāšņa, vai kaut kur paslēpusies? Mēs neesam dārzkopņi, mēs to audzēšanu tikai vēl mācamies. Mēs vairāk varam dalīties ar pieredzi, ko mēs esam ieguvuši kā, nu, no savas pieredzes īstenībā. Pirmās peonijas mēs iestādījām zālājā un mēs domājām, viņa augs, bet izrādās, ka nē, labāk viņas aug, bet nezied krāšņi. Viņām labāk patīk, ja arī parušina, pamēslo, palaista. Nu, vajag rūpēties. Un tad peonija atdara ar vairāk ziediem. Peoniju svētki, franču dobes ziedēšana, mums likās, ka tas ir vispiemērotākais laiks, jo franču šķirnes ir vēlās šķirnes, līdz ar to viss dārs ir vislielākajā ziedēšanas plaukumā šajā brīdī. Bija diezgan grūti pieņemt lēmumu par datumu, jo pirmais datums mums bija 22, pēc tam bija 15. Latvijā ļoti daudz peoniju dārs plāno svētkus uz 15. Mēs diezgan ilgi šaubījāmies un 30. maija divos naktī mēs pieņēmām datos balstītu lēmumu, ka mēs pārcelsim šo svētkus uz nevēl nedēļu agrāk. Un mēs rēķinājām Coral Sunset uzplaukšanu un Sāras Bernhardas uzplaukšanas datumus 6 gadus atpakaļ, jo nu, tik daudz mums ir tās pieredzes. Un šodien mēs redzam, ka mēs nekļūdījāmies ar datumu. Viena brīnišķīga, tādas ir takī noskaņa peonijas svētkos. Cilvēku atsaucība apmeklējot dārzu viņus pārsteidza. Ah, nē, mēs esam ļoti, ļoti priecīgi, ka ir tik daudz cilvēku, kurus tas iepriecina. Nē, mēs negaidījām, mēs esam jā, ļoti pārsteigti arī to. Mēs esam tikai 3000 cilvēku! Neaptverami. Jā, es arī jau aizvēl līdz vārtiem paskatos, vai tiešām ir tik daudz mašīnas. Jā, visi ir sabraukuši uz peoniju dārzu, tāpēc katru satikt un parunāt tomēr neizdosies šoreiz, bet nu, lai cilvēki priecājas, jo laiks ir izdevies. Vasaras paiet rūpējoties par peonijām un peoniju dārzi, bet nu, tas ir arī sezonāls darbs, atliek arī lietas, laiks arī citām lietām. Mums ir ļoti liela priekšrocība, mēs katru rītu pieceļamies, mēs izejam pa tām durvīm un mēs redzam, kas ir uzziedējis no jauna. Mums nav nekur jābrauc, ja mēs braucam, vienīgi mēs te līdz tālajām dobēm katru dienu neatnākam. Kurā brīdī dārzs ir visskaistākais? Tagad, 9:00 vakarā, kad sāk celties migliņa un peonijas vairs nav nogurušas no tās saules, tad ir pats labākais. Cilvēki aizbrauks. Viņi izgulēs nogurumu, bet rītos un vakaros no sava balkona lūkosies uz peonijām. Un šis skats ir nevis tūkstošus, bet miljonus vērts. Tie romantiskie stāsti, droši vien mums ir vēl un vēl, tos pataupīsim citiem gadiem. Varbūt Iveta jau teica, ka citu gadu varētu rīkot arī vakarā, jo tad tiešām ir tas pats labākais šeit. Vajag kaut ko izdomāt.